Manuprāt, skolas autobusā priekšā labajās stūrī būtu jānovieto televizors pietiekami liels, lai aizmugurē viņu varētu saskatīt. Varētu arī būt internets autobusā un būtu katram mazs dators. Mazs televizoriņš un Playstation. Viņš ir sarkanā krāsā, viņam jābūt ir ar mīkstiem sēdekļiem. Izlaižamam, lai var vēl bišu pagulēt no rīta, kad nogurs varbūt. Viņam jābūt dzeltenā krāsā un ar lieliem logiem. Spild zaļam un divstāvīgam. Iekšā ādas salons, šitā, divas ūdens gultas, disko lampa un kinozāle. Pasapņot, protams, nav liekts nevienam. Taču reālajā dzīvē durvis skolēni, piemēram, uz skolu un atpakaļ brauc ar 30 un vairākus gadus veciem no Vācu armijas rezervēm izpirktiem busiem. Dažiem no viņiem ceļā un atceļā paiet pat 2 stundas dienā. Tādēļ skolas busā izveidojusies jau sava hierarhija. Piemēram, kur drīkst sēdēt lielie un kur mazie. Un tīri saprotam, ka šis tas no skolēnu īpašajām komforta prasībām ir tiešām pamatots un, ja iespējams, starp citu tiks ņemts arī vērā, kad Valsts reģionālās attīstības aģentūra tuvākajā laikā izsludinās starptautisku iepirkumu 110 jauniem skolas busiem Latvijai. Nauda nāks no Šveices valdības kā dāvinājums. Tas pietiks, lai katrā otrajā Latvijas novadā nodrošinātu vismaz pa vienam jaunam un īpaši aprīkotam skolas busam. Bet tālākā nākotnē pie standartizētiem skolēnu autobusiem tiks visas pašvaldības, piesaistot arī Pasaules bankas naudu. Pirmā kārtā viņam jābūt drošam, tādēļ, lai tas autobus būtu vadāms un lai ar bērniem, kas tur brauc, nekas nenotiktu. Otrkārt, viņam jābūt ir, ekonomiskam. No tādā veidā, lai zinot to, ka viņam būs jādarbojas un jāstrādā, jādara savu darbu vairāk nekā 3 gadus, 5 un varbūt pat vairāk, ja, arī svarīgi, teiksim, cik viņš izmaksā tajā brīdī, kad viņu brauc. Un trešais, viņam būtu jābūt ar izturīgam, lai pēc iespējas mazāk būtu jāremontē, jo tomēr tie ceļi ir dažādi un, kā mēs zinām, teiksim, pa lielām viņam būs jābrauc pa grāns ceļiem. Pašvaldībām no savas puses būs jāpiemaksā tikai 10% no cenas un, protams, jāuzņems uzturēšanas izmaksas. Samazināta budžeta apstākļos paši jaunu autobusu, piemēram, šeit Durbē, nevarētu nopirkt. Šoruden, piemēram, CSDD vienam no vecajiem busiem aizliedz vadāt skolēnus, jo tas ir pilnīgi un neglābjami sarūsējis. Tas tehniskais stāvoklis ir tāds, ar kuru braukt nedrīkst. Protams, līdz tādai robežai, ja bērni krist ārā, tad mēs rīkoties bezatbildīgi, bet ir diezgan pareizes prasības, kuras izvirza institūcijas, un tam viņš neatbilst, jo tomēr mēs redzam, tā ir tehniskā, ka tehniskā pasīta, ka šis autobus dzimis ir 1978. Taču gan Rīgā, gan Durbē jau tagad ir skaidrs, ka jaunie busi spēs izbraukāt lielākus līkločus pa pagastu. Un daudzviet tas cilvēks aizvadīs šķiet arī pie loģiska lēmuma vēl vairāk optimizēt skolu un skolotāju skaitu un kvalitāti. Jo pagaidām, piemēram, Durbē uz tikai 3,5 tūkstošiem iedzīvotāju ir vesels 4 skolas un tikai 303 skolēnu. Tas jau arī zināmā mērā tajā brīdī, kad bija pasludināts par šiem busiem, jau bija saistīts ar zinām izglītības sistēmas reformu. Tikai mums iznāk tā, ka reforma notiek vispirms un pēc tam domā, kā tad tās viss seks novērst. Ja? Līdz ar to šobrīd vēl strādā visas iepriekšējās Durbes novada skolas. Protams, es domāju, ka būs gadījumi, kur šie autobusi palīdzēs optimizēt šo skolu tīklu. Jo, kas nu jāatzīst, ka mēs tā autobusu, šis autobusu pasākums, viņš mazliet tomēr mēģina ielikt aizvajošā vilcienā, jo, kā mēs zinām, tomēr skola optimizācija ir notikusi jau šobrīd, un tad vienkārši autobusi tomēr kaut kādu laika nobīde būs pieejami, un, protams, ka varēs arī, teiksim, pašvaldības plānot nākamo, kādā veidā tad efektīvi izmantot. Iespējams, ka dažās pašvaldībās tas arī palīdzēs kaut kā savādāk šo skolu tīklu veidot. Lai arī vēl nav skaidrs, kādā tieši krāsā, kas tos ražos un cik pieslēgt internetam, datorspēlēm un citiem jaukumiem šie autobusi būs. Solīdz tiek, ka jaunajā mācību gadā puse no skolēniem Latvijā jau brauks ar jaunajiem busiem. Turklāt tagad Latvijas skolās tiek izsludināti dažādi konkursi. Gan par savu pirmo sapņu ceļojumu ar jauno autobusu Latvijā, gan par pašu zīmētu skolas logo busam, gan arī par priekšrakstiem, ko drīkstētu un ko nedrīkstētu darīt skolas busā.
Nedrīkstēt kāpt uz jumta autobusam. Nedrīkstēt košļenes apakšā zem krēsliem lipināt. Nevajadzētu kliekt un ārdīties. Špļaudīties, skraidāt, bļaut. Drīkst pasveicināt šoferi, kad ieiet autobusam.